Tieši Latgales sirdī 2012. gadā aizsākās tradīcija, ļaujot militāro parādi vērot arī ārpus Rīgas. Šogad parādē devās Nacionālie bruņotie spēki, NATO sabiedrotie, kā arī iekšlietu ministrijas vienības. Skatu pavērst augšup mudināja helikopteru un lidmašīnu pārlidojumi. Vērienīgums, kā brīvības svētki tiek atzīmēti reģionos 12 gadu laikā, pamatīgi audzis, vērtē pulkvedis Gunārs Vizulis. Protams, šie 12 gadi bija ļoti svarīgi mūsu vispār kopumā bruņoto spēku attīstība. Un šeit mēs skaram pilnīgi visas mūsu spējas, sākot ar gaisu un beidzot ar zemesardes attīstību. Šeit jūs redzat, ka mums tagad ir jauna modernās tehnikas, mums ir jaunas tehnoloģijas ievestas. Tā ir jauna tehnika, kas aprīkota ar modernākajām tehnoloģijām. Tie ir sabiedrotie, kas, piemēram, vēl pirms 12 gadiem parādē Rēzeknē, te jau nebija pārstāvēti. Mēs stiprinām šīs divas mūsu dūras, ka mūsu pašbruņotie spēki ar sabiedrības līdzdalību un iesaistu un atbalstu, vienlaiks, protams, kad arī mūsu NATO sabiedrotie. Man visvairāk patika, ka tas 20 tonnīgais tanks brauca. Zeme trīce. Varena mums armija ir un mēs esam drošībā. Pats šī parādes ir, teiksim, pārliecība lielāka, jā. Tā ir tā īsi, konkrēti un silti. Un 18. novembrī tas ir tā kā vēl iespēdīgāk garāk, bet nu ir parasti vēsāks. Nu, vienmēr, man liekas, aizsargu gribas vairāk, bet nu, jūtās un redzās, jo gan pazīstamie iet jā, uz zemesardzi, uz robežsardzi arī. Dels jaunsardzē ir iestājies, jā. Par atgādinājumu, ka sargājot Latvijas pierobežu radušies jauni izaicinājumi, līdzās bruņumašīnām svētkos izstādīti arī traktori, ar ko pirms pāris dienām raka aizsarggrāvjus. Robežsargi šodien demonstrēja, kā aiztur robežpārkāpējus. Viņiem Latvija palīdz sargāt zemessargi. Savā laikā, jā, mums arī bija karsti gāja, teiksim, mēs jau no 90. Gadiem zemessardzē. Kontrabandas bija un tika sargāti objekti, robeža, izbēguši cietumnieki meklēti un pazuduši cilvēki, meža ugunsgrēku dzēšanas. Darba daudz, bet svētkos laiks jāatlicina arī atpūtai. Sportiskā garā to aizvadīja sabiedrotie un rēzeknieši, kas spēkojās sadraudzības futbola mačā. Cik pazīstami šie karavīri ir ar Eiropas futbolu, nevis amerikāņu futbolu? Vairākums pazīst futbolu, kā to spēlē šeit, nevis Ziemeļamerikas versiju. Man gan jābūt uzmanīgam, es to nosaucu nepareizi, un viņi kļūst uz mani dusmīgi. Savukārt muzikālu sveicienu Latvijai veltīja amerikāņu un zemesardzes apvienotais orķestris no koncertzāles Gorsskatuves. Dinieja Jimranova, Tenis Pikolskis, Latvijas televīzija.